Šonedēļ seriālā No naida līdz mīlestībai turpinās Ulda Miklēnās darbības ar viesnīcas finansēm. Tu paņem naudu no seifa bez mana akcepta. Es nezinu, ka man tev ir jāatskaitās. Neskatoties uz to, Aurēlija kļūst par Ulda sievu. Es esmu laimīga ar tevi, laimīga. Uldis mēģina satuvināties arī ar Aleksandru. Nu, Aleksandra. Miers vēl to miers. Bet Mārtiņš uzzina, ka būs tēvs. Tas ir tavs bērns. Tas ir mūsu bērns. Jauni un negaidīti notikumu pavērsieni pašmāju seriālā No naida līdz mīlestībai. Darbdienās 10:06. 360 TV.